Šonadēļ notikusi nelaime Latgalē liecina uz ceļa nevienmēr varam būt droši, ka satiksmi neapdraud tālbraucēju kravas furgoni. Lietuvas furgona šoferis, kurš pirmdienas naktī braucot uz Krieviju avarēja, sagaidīja policiju un tad izdarīja pašnāvību. Tas, protams, ir izņēmuma gadījums. Policists apgalvo, ka šoferis nav bijis ne vairāk, ne mazāk satraukts kā citi līdzīgos gadījumos, tāpēc nav bijušas nekādas aizdomas par tik radikālu rīcību. Iespējams, vadītāji uz šādu soli pamudināja tas, ka divu nedēļu laikā šī viņam bija jau otrā avārija un arī apzināšanās, ka viņa asinīs tiks konstatēts alkohols. Tematam sekoja Latgales kolēģi. Policisti pirmdienas naktī ierodoties kravas automašīnas avārijas vietā paguva šoferim veikt pirmo alkohola pārbaudi. Alkohols tika konstatēts. Daudzums gan šobrīd netiek atklāts, jo precizitātei pēc 15-20 minūtēm pārbaude ir jāatkārto. Šajā starplaikā šoferim tika palūgts uzrādīt papildus dokumentus. Pēc tiem viņš devās uz transporta līdzekļa kabīni. Teica, ka jāiet ārā, jāveic otru mērījumu. Viņš saka, šas budu. Tas bija smilzes piecas, kad noklusa un kas sāka jau meklēt un skatīties, kas tur palika. Redzamība transporta līdzekļa kabīnē bija apgrūtināta, jo tā bija sašķiebusies. Tas savukārt palīdzēja šoferim veiksmīgi īstenot savu ieceri izdarīt pašnāvību. Pakārās viņš ar kravas nostiprināšanas lentām. Nocelt policistiem viņu neizdevās, to izdarīja ātrās neatliekamās palīdzības mediķi, jau konstatējot jaunieša nāvi. Bija apstājušies vēl citi transporta līdzekļu vadītāji palīdzēt, bet tāpat neizdevās viņu nocelt. Cik stāsta tie darbinieki, tur viņi bija apmestas vairākas cilpas ar šīm te lentām. Lai gan to vai avārijas izraisītājs bija dzēris, oficiāli varēs pateikt vien pēc tiesu medicīniskās ekspertīzes, tomēr, kā apliecināja persona, pie kura šoferis tūlīt pēc avārijas vērsās ar lūgumu izsaukt policiju, alkohols bija jūtams no 2 metru attāluma. Tāpat šis pats šoferis pirms divām nedēļām 26. Maijā pusē 5 no rīta ar kravas automašīnu braucot pa taisnu ceļa posmu izraisīja tādu pašu avāriju. Divas nedēļas atpakaļ bija tieši tāpat avarējis uz šī te paša ceļa, tikai tuvāk jau Lietuvas robežai. Gan jau kaut kādas materiālās, protams, atbildība viņam lika varbūt pieņemt tādu lēmumu. Pats smagā transporta līdzekļa vadītājs policistiem apgalvoja, ka avārija notikusi, jo viņš iemidzis. Un tas, kā atzina, kāds kravas automašīnas šoferis no Lietuvas ir pilnīgi iespējams. Topografs, tāks tahografs. Ir tie topogrāfi. Tas neko nenozīmē. Tas, ka tu brauc un to raksta. Varbūt es no rīta neesmu gulējis, bet agri no rīta izbraucu. To taču neviens nekontrolē. Zīmīgi, ka pašnāvību izdarījušajam kravas automašīnas šoferim abas avārijas notika tieši naktī uz otrdienu. Otrā avārija divu nedēļu laikā pamudināja viņu uz tik galēju rīcību kā pašnāvība. Lāsma Zute, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.